Re, viss ēters ir te! Daudz vietas sākusies kulšana. Augkopības speciālisti vērtē, ka vēldres dēļ raža necietīs. Ja laiks saglabāsies silts un saulains, tad sagāstos sējumus varēs saglābt arī pārtikas graudiem, tā prognozē lielāko saimniecību īpašnieki. Mani kolēģi Dacis Tirāni devās uz Zemgali, kur laikapstākļi sējumiem nodarījuši īpašu postu. Ceļa malās Veldrē sagāstā labība joprojām daudz viet atgādina par jūlija sākumu lietavām un stipro vēju. Laika apstākļiem nespēja turēties pretīm pat izturīgākās un zemākās šķirnes. Visvairāk kopumā cietuši ziemas kvieši. Rūdzi nedaudz iekrituši, minimāli, pārējie graudaugi pretiskā nebūtiski. Vislielākais posts tika nodarīts sējumiem Zemgalē Lietuvas pierobežā un dažos reģionos Kurzemē. Dažās saimniecībās Veldra zemē noguldīja gandrīz visus laukus. Saimniecības Lazdiņa īpašnieks Juris Lazdiņš mūs aizved pie lauka netālu no Dobeles, kur Veldrē ir 90%. Šajā laukā kulšana būs lēnāka, taču ir cerības, ka graudus varēs novākt un nodot pārtikai. Šito var, jā. Pacelt var visu, tikai jautājums, cik ātri. Process būs daudz lēnāks, turklāt vēl atkarībā no laika apstākļiem mums jāseko līdzi, kas notiksies ar kvalitāti. Ja laiks saglabāsies silts un saulains, tad graudu kvalitāti tas būtiski neietekmēs. Šādos laukos parasti gan ražība ir par 15 līdz 20% mazāka, taču lauksaimniecības centra augkopības nodaļas vadītājs prognozē, ka kopējo ražu Veldra būtiski neietekmēs. Kopumā valstī raža īpaši necietīs no tā. Kopumā mums būs laba raža, patreiz ar visu laikapsāku, protams, ir labvēlīga un tā tālāk un tā tālāk. Protams, tajās saimniecībās, kurās ir, var teikt, visa lauka veldrē tam saimniekam, tam, protams, ir jārēķinās ar 15-20% zemāku ražību. Apdrošināšanas kompānija BTA, kas apdrošina laukus pret dabas stihijām, līdz šim saņēmusi 185 pieteikumus. Izmaksāta atlīdzība aptuveni 800 tūkstoši eiro. Zaudējumu novērtēšana turpinās, informēja kompānijā, un arī pieteikumi nāk klāt. Tiek prognozēts, ka kopumā Lietuvu dēļ varētu būt nopostīti sējumi aptuveni 1,5 miljonu eiro apmērā. Lazdiņu saimniecībā pat laban notiek rapša kūšana. Pirmajos divos laukos bija cerēts uz labāku ražu. Tos nedaudz nopostījusi pavasara salnas. Tagad galvenais esot nenokavēt īsto brīdi, lai nav jātērē energoresursi graudu žāvēšanai. Kaltēšanas procesā nenoliedzam mums lielākais energoresurs ir gāze un elektrība, kas šobrīd ir ļoti dārgi, līdz ar to uz šo pozīciju mēs izvēloties pareizo laiku, kad novākt ražu, varam ļoti, ļoti būtiski iekonomēt. Ar speciālu aparātu tiek izmērīts mitruma līmenis graudos – 8,6. Tas ir labi. Rapša graudi ir labi nogatavojušies un sausi. Ir īstais brīdis. Dacis Tirāni, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.